Riteņbraukšana, cik veselīga tā ir? Ja? Nu? Tā ir ļoti veselīga nodarbe kopumā. Ideāli kardiorespiratorai sistēmai, jo asins ritei, vai ne, riņķo asins, visu laiku elpo svaigu gaisu, tev ir vielmaiņa, izdalās hormoni, tātad nomāc depresiju. Ja, cilvēkiem, kas tagad vēl rudnī brauc riteni ideāli, vēl? Tāpēc, ka nomāc depresiju, jo endorfīni, līdz ar to arī labāka pašapziņa ir cilvēkam, vērtējums, nu, tā kā skatī, nu, sevi, vai ne. Protams, samazina augstu asins spiedienu novērš cukurdiabētu, ko tik riteņbraukšana nedara, tāpēc, ka riņķo asins, ja. Bet, nu, labi, kopumā tās labās lietas ir labāk nekā riski. Parādīšu otro bildīti, runājot tātad par muguras sāpēm. Nu, skaties, un kas te ir? Jā, te mēs redzam, ir dažāda veida riteņi un ir dažāda veida pozas uz riteņiem. Ja, ja mēs braucam, piemēram, nu, šādā pozā, nedaudz fleksēts, jeb salikts murgauls, ir ergonomiski normāli, ok, ja? Tā kā to mums sanāk brīžiem braukt ļoti zem un noliekties, plus galva uz augšu, te ir spiediens uz mugurkaulu, šie muguras muskuļi, viņi ir iestiepti, un kad muguras muskuļi ir iestiepti, viņi attīst divreiz lielāku spēku. Es vaicāšu praktiķiem, tā ir? Nē, tā ir, tā ir. Jā. Tā ir, tā ir. Un, baigi patīkam tajā pozīcijā braukt ilgi nav. Tiešām? Mm. Galīgi nav. Un tā galva ir atliekta. Jā, jā, jā. Sprandar pēc tam dažreiz jūt. Līdz ar to profesionālās sports, mēs zinām, ko tas prasa no cilvēka. Ja? Kā tev pašam? Nu, ir, tātad ir spranda, ir mugura, ir ceļi, ir nācies saskarties ar šiem sāpēm. Kurš tev tā? Nu, protams, jā, visvairāk jau tā sāpes sāks tīrta, ka kaut kāda kritiena rodas. Bet, jā, kā es teicu, tas iemesls, kāpēc viņi uz muguras liek, ir tas, ka dažreiz tiešām tā mugura tiek savilgta. Mm-hmm. Vajadz būtu no tā vienkārši, ka nu, mums, protams, dažreiz sanāks 6 plus stundas pavadītas velospēdu, un tad, man liekas, neatkarīgi, kurā pozīcijā tu esi, tur varētu būt nedaudz muskuļu savilgt, bet jā, tā ir, ka... Jā. Neatkarīgi, no. Jā, bet labi, ka tev ir šis ten instruments, jā. Un cilvēkiem, kas vispār tā kā nenodarbojas ar fiziskām aktivitātēm, riteņš ir ļoti ieteicams, jo tu saki 6 stundas, bet ir pētījums, ja cilvēks brauc stundu dienā ar riteni, stundu dienā, viņš novērš onkoloģisku saslimšanas risku pat 20%. Šādi? Un ja 100 minūtes dienā, tad pat 40%. Aha. Jā. Profilaksē savas veselības profilaksē, tas ir ļoti nozīmīgs rādītājs un ļoti laba nodarbe. Nu, protams, beach bike, tas ir, mēs relaksēti braucam, un tas ir... Bet tā arī Toms brauc kaut kur noteikti, barā, vai ne? Jūs dažreiz, jā, dažreiz, kad tie lielie džeki man priekšā man kaut kur jāredz, man jāpieceļās šitās tās. Jā. Bet tu brauc arī, tad, kad tu nebrauc profesionāli riten, tad... Jā, protams, pēc piena jau kaut kā jāaizbrauc. Labi, trešā bildīte. Tātad, jā, mums ir viss šīs lietas. Uzlabo muskuļu spēku. Tā ir lielā muskulatūra, un ja mēs nodarbinam lielo muskulatūru, tad iesildās viss ķermenis. Lielie muskuļi, nu, tie ir lielie muskuļi. Tātad, uzlabo sēžas muskuļu spēku, priekšējo kvadricepsu spēku, ikru soleos gastrocnemius, ikru spēku tātad, jā. Ja? Un te ir atkal tas otrs fenomens, ja tu pārāk ilgi neizstaipies pēc tam, neizmasējies pēc tam, tad atkal savalkās tie ikri, savalkās kvadriceps, sap cēlis, sap ahilei cīpslu, kas reizmē. Tev ir tāda metoda, ka tu pēc tam kaut ko dari ārpus riteņa pēc nobraukšanas? Nu jā, es ne, jā. Ko tev dara? Mērs stiepjos. Stiepjas, ja? Katru dienu. Tiešām, jā. Rizikā? Nē, bez joka. Viņš katru ir pareizais. Nu, tas ir, es, tāpēc, ka viņš ir. Es, teiksim, Harry Potter grāmatas tikai tā izlasīju stiepjoties katru dienu. Vienkārši es dažreiz stiepos ilgāk, lai var vairāk nodaļas izlasīt. Jo liekas, ka tu varētu tā iekrist pēc tā brauciena. Nē, man es ja neizstiepjos, man pašsajūta uzreiz ir daudz sliktāk. Ā, nu redzi. Man liekas, tas ir tā kā, jebko tu sāc darīt, un tad, ja tu beidz darīt, tad tev grūti ir bez tā izdzīvot. Jā, jā. Mm-hmm. Man līdz tādai robežai jau ir aizdzīvots. Un tāpēc man jau ņem piemēru. Un par ko arī, lai novērstās sāpes, lai novērstās muguras sāpes, jā, un savilktos muskuļus. Nu, kas principā, par to mēs runājam profesionālā sportā, jums skatītāji, es vienkārši esmu braukt ritenī godīgi, bet pasīties uz vienu lietu. Pielāgot viņu tomēr savam ķermenim, tad sēdekļa augstums, lai nav viņš augstāk par rokām, jo tad būs tā muguras priekš. Man jālaikās vispār sēdeklis, pats kāds tur augstums, tur zin tā sēdeklis, tur šeit uz tā sēdekla, tur jābūt tik, vai ne? Jābūt jāatrod pareizais sēdeklis. Jā, kā ir, ka tu sprauc 7 stundas? Nu, tas ir, nu labi, mēs jau tās visas 7 stundas nesēžam. Mēs jau mēģinām arī izkustēties. Bišķi pakorāties, ja sevišķi, ja tu brauc kalnā, tad tu vēl biežāk tā kā esi ārpus beņķa un to riteni pakustina un tā tālāk.
Bet jā, tas, ka ne tikai arī sēdeklim augstums jānoregulē pareizi, bet arī tas, cik tālu uz priekšu uz atpakaļ. Jo, tāpēc runāju par to, ka riteņiem jāpielāgo nedaudz braucējiem, jo, ja teiksim, tev ir sēdeklis par tālu uz priekšu, tad tik tiešām būs tās ceļa sāpes priekšā. Nians, jā, tā ir. Jā. Un ja būs par tālu uz atpakaļ, tad jutīs uzreiz atkal šitiem tai. Jā, jo. Jā, tāpēc ir tā. A krampji? Nu, īstenībā man katru gadu vienreiz ir, jā. Un tu zini, tu jūti, kura reize tā ir, respektīvi, kad tas pietrūkst? Tas ir vienmēr vienā no pirmajām piecām sacensībām, un tad vairs pēc tam nav. A, kā tiec galā? Vai nu brauc ātrāk, vai nu beidz braukt. Sākumā augt viens aizbrauc, tā viņam krāvās. Ir divi varianti, vai nu ir jātiek pāri, vai nu ir jābeidz. A, Klau, kāda ir ieteikuma no tavas puses tiem puikām, kas nebrauks Tour de France, bet nu, kas grib pabraukt, bet pretendē uz to, ka ne tikai es te pa ielu, ja es arī gribu tā kā nedēļas nogalē sportiski un kaut ko forsēt, ir kaut kāds padoms? Nē, vienīgais, kā saka, ir tikai galvenais ir braukt. Un, jo tu vairāk brauksi sevišķi sākumā, jo tu vairāk sāksi braukt, jo tu vairāk gribēsies braukt. To rutīni, jā? Jā. Un, jo tu vairāk gribēsies braukt, jo tu vairāk sāksi braukt, tur tā Nu, tās sajūtas ar riteņu, cik ātri brauks būs. Labi, godīgi teikšu, man ir bijuši klienti, kas ir pārforsējuši ar riteņu braukšanu. Ja? Tas ieteikums ir tā kā Toms to dara, izstiepties pēc tam, jo stiepties redz, nu, nepatīk, ja? Ja nedomā ilgtermiņā par to, lai varētu braukt. Izstiepties, protams, ir nepieciešams izmasēties un pielāgot riteni sev. Lai tiešām nav tās lodzes locītāvām ne uz ceļiem ir pārāk. Pielāgot riteni, parastas lietas, tik ilgi patīk, laik to pavadīt uz viņu, nu tad jā. Jā, bet vienu atrod tādu cilvēku, kas tev var pateikt, pielāgot man riteni. Tur jau jāzene. Ne? Latvijā ir pāris cilvēki, kas piepalīdz tev uzlikt uz riteņu pareizā. Grib pareklamēt kādu? Pareizā. Es zinu Herbertu Pudānu, kas strādā no ZZK. Herberts Pudāns pierakstam uzvārdu. Iegooglējām visu kārtībā. Jā. Mierīgi. Nu ko, Agnete? Nu tā kā tā. Piedāvā OptiBet. Raidījumu skaties kopā ar Onninen, Uponor temperatūras kontrolas sistēmu siltajām grīdām. Ar man pasaka, lai skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es netiek. Nu.